Esiet sveicināti! Mūsu nākamais Dzimis Eiropā raidījums būs par mūsu brāļiem lietuviešiem. Un pēdējie 10 gadi Eiropas Savienībā šoreiz tas manā skatījumā vairāk sanāk stāsts par lietuviešu ambīcijām. Nevar vienoties ar lietuviešiem, ar latviešiem un igauņiem par kopīgu sašķirinātās gāzes terminālu uzbūvē paši. Tūlīt šogad tas ir gatavs. Tagad viņi saka, ka tā būs neatkarība no Gazproma. Un lai latvieši pavisam neapvainotos, tad šo termināla platformu Klaipēdā būvēja latviešu kompāniju. Labas rītas, prašau leidimo iš 116 dujų terminalo. Terminālu piestāte būs 300 metru garumā. Iedomājieties, tas ir 3 futbola laukumi. Kas to ceļ? Tender izrādās uzvarējis latviešu kompāniju. Tie visi ceļam krāni ir no Latvijas ceļojuši. Viesojamies kādā ģimenē Panevēžos, kur goda vietā ir tēva fotogrāfija kopā ar leģendu Arvīdu Saboni. Basketbols tie ir reliģija. Mazais 10-gadīgais Fausts dēlēns ir pārliecināts, ka ir un būs labākais basketbols vismaz savā pilsētā. Kad jautājam, kas ir jūsu populārākais sporta veids? Basketbols. Un kas otrajā vietā? Arī basketbols. Un trešajā? Arī basketbols. Viens pret vienu. Latvija pret Lietuvu. Aiziet! Oj, jau! Satikām te arī vairākus latviešus, piemēram, Baibas Kurstenis. Šeit ir populārākā latvieta, populārāk pat par Lauru Reini. Un tas arī saprotams, viņi te dzīvo jau 10 gadus, dzied televīzijā dažādos šovos, ir pārliecināti, ka viņai te ir vēl daudz projektu priekšā. Un tad bija tā, kad Kārlis Streips komentēja visu to Eirovīziju, un viņš teica, Nu, lūk tā, mēs varam arī balsot par lietuviešiem, jo lietuviešu komandā ir latvieti. Viņi ir vēl Kurstenis mazmētiņi, un tad man bija tāds PR's vienkārši. Jā. Satikām Gotfrīdu un Miķeli, kas ir dzimuši teritorijā, kas kādreiz vēl 1918. Gadā, kad Latvija guva neatkarību, tā bija vēl Latvijas teritorija. Cik te bija tie latvieši? Te bija, Nu, bija apmēram pusotra tūkstoši. Jā. Un lietuvieši arī bija ieviešu? Svantā 22. Gadā ir sarakstīšana, ir divi lietuvieši un tie paši kalti. Nu lūk, Dzimis Eiropā Lietuvā. Skatieties nākam svētdien, pus sešos, pirmsdienas ziņā.